Profesors Viesturs Zanders uzsver, ka šī nav padomu laikā aizliegto grāmatu izstāde. Pirmo reizi sabiedrībai dot iespēju iepazīt trīs Baltijas valstu grāmatniecības tradīcijas, kas uzplaukumu piedzīvoja pēc Pirmā pasaules kara. Kārlis Kalbas pasakas eksemplārs mūsu izstādē ir skatāms pateicoties izdevēju mazdēlu Aināra Rozes laipnībai. Retas fotogrāfijas, kas rāda, ka Rainis sadarbībā ar savu ilgadējo izdevēju Ans Gulbi pieredz savu rakstu iznākšanu, kad pirmo reizi valstiskam apstākļos faktiski visām trim Baltijas valstīm ir pilna izglītības sistēma nacionālajā valodā, tās dod šī iespēja veidot pilnīgi uz jauniem pamatiem principiāli jaunu grāmatniecību un tā iespēja tiek izmantot. Grāmatniecības zelta laikmeta attīstībai ceļu Baltijas valstīs nogriez padomju okupācijas režīms, kura cenzūras uzmanības lokā nonāca jebkas, kas liecināja par neatkarīgas valsts pastāvēšanu. Novecojošo izdevumu sarakstā tika iekļautas bērnu grāmatas, profesionālā mācību literatūra un teju visi autori, kuru darbi tika izdoti pirms padomju okupācijas. Tā ir vēsturiskās atmiņas vājināšana, un tā ir nebūt ne tik nevainīga, kā pirmajā brīdī varētu šist daudzu autoru un viņu radītu tekstu iznīdēšanu no dzīvās kultūras aprita. Tad, kad cilvēki tika represēti un viņu mājās, viņu dzīvokļos tika atrasti šādi izdevumi, to varēja kā tas esmu lietisko pierādījumu krimināla lietas uzturēšanai. Izstādē aplūkojami arī reti īpašiem notikumiem veltīti izdevumi. Atšķirīgi Baltijas valstu autoru darbu tulkojumi un grāmatas, kas turpinot Latvijas izdevēja tradīcijas pēckara, izdotas trimdā. Izstāde, kas tapusi sadarbojoties Latvijas, Lietuvas un Igaunijas nacionālajām bibliotekām, Latvijas Nacionālās bibliotekas izstāžu zālē būs skatām līdz nākamā gada martam. Līga Gaigala, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.